Laulības un ģimenes jēdziens, minoritāšu tiesības, attieksme pret migrāciju, abortiem, eitanāziju. Viedokļu sadursmes par šiem un citiem sociālajiem jautājumiem starp dažādu vērtību pārstāvjiem bieži tiek dēvēti par kultūrkariem. Termins, kas sākotnēji izmantots raksturojot ASV politikā dominējošo pretstāvi starp republikāņiem un demokrātiem, pēdējo gadu laikā arvien biežāk tiek piesaukts arī Latvijas sociālpolitiskajā vidē. Debates par tā dēvētajiem tikumības grozījumiem izglītības likumā pirms dažiem gadiem vai nesenais satversmes tiesas spriedums, kas satversmes sargā arī vienzimumu partneru ģimenes. Arī parakstu vākšanas par dzīvesbiedru likumu vai satversmes papildināšanu ar ģimenes definīciju ir vien daži piemēri. Cik būtisku lomu šie vērtību jautājumi varētu spēlēt rudenī, kad Latvijas pilsoņi dosies pie vēlēšanu urnām? Atšķirībā no faktiski divpartējiskās Amerikas, Latvijas kultūrkaru ierakumu abās pusēs sēdošajiem būtu arī jāspēj pārliecināt vēlētāji, ar ko viņi ir labāki vai vismaz atšķiras no citiem liberāļiem vai konservatīvajiem. Atšķirībā no Rīgas domas ārkārtas vēlēšanām, Saeimas vēlēšanās visu liberāļu kopsaraksta nebūs. Lai gan kustības pārvaldes loceklis Rīgas mērs Mārtiņš Staķis domē darbojas frakcijā par progresīvie, partija rudenī izlēma, ka 14. Saeimas vēlēšanās atkal startēs apvienības attīstībai pārsastāvā. Pārvaldes loceklis Mārtiņš Steins atzīst, ka izvēle bijusi starp diviem modeļiem – turpināt Saeimā aizošo sadarbību ar partijām Latvijas attīstībai un izaugsmi vai arī stiprināt saikni ar progresīvajiem. Un es arī uzskatu, ka turpmāk attīstībai par visas partijas var daudzos jautājumos ar progresīvajiem sadarboties. Tas, ka tās debates atsevišķos jautājumos būs sarežģītas, tas arī pierāda progresīvai daudz radikālāk un kreisāki. Mēs daudzos jautājumos tādi neesam, mēs esam pragmatiski, profesionāli pieejam dažādiem procesiem, daudz diskutējam un varbūt netik bieži ar vienkārši skaļiem, es pat teiktu, bieži vien tukšiem paziņojumiem ejam ārā sabiedrībā. Mēs tā nedaram. Šonedēļ, kad koalīcija diskutēja par atbalsta mehānismiem energoresursu cenas krīzes mazināšanai, progresīvo un paristu domstarpības bija labi redzamas. Viens no progresīvo līdzpriekšsēdētājiem, uzņēmējs Atis Švinka, publiski aizrādīja veselības ministram un kustības pārvadītājam Danielam Pavļutam, ka šai valdībai nekad neesot sanācis labāk, taisnīgāk un modernāk. Visticamāk, progresīvo kritikas liberālās pārna konkurentiem netrūks visu gadu. Sociāli-liberālā doma, brīvības, vienlīdzīga sabiedrība, un tur mums sakrīt. Problēma varbūt rodās tajā brīdī, ka kustība par satuvinās un saplūst kopā ar partiju attīstībai, azartspēļu tēma un likums, un atklāta lobēšana, kas mums nav pieņemama, tolerance pret korupciju un savējo atbalstīšanu un uzņēmēju tādu atklātu lobēšanu, kas mums arī ir nesaprotami un nav pieņemama. Un tajā brīdī, protams, ir skumji, ka kustība par pasaka savu virzību. Jā, mēs iekļaujamies. Latvijas attīstībai valdes loceklis Edgars Jaunups, kura vārds regulāri izskan saistībā ar dažādiem skandāliem, progresīvo nevēlēšanos sadarboties ar attīstībai par gan skaidro ar ideoloģiskām domstarpībām, kuru galvenais iemesls esot partijas mazā pieredze pie varas. Būsim godīgi, nav jautājums, kurā progresīvie nepozicinētos kā opozīcijas partija. Jo visu šo politiķu domāšanas veids ir būt opozīcijā visam un jebkam. Jo opozīcijas esošām partijām nav jāpiedāvā reāls risinājums. Opozīcijas esošās partijas parasti piedāvā šķietams risinājums. Kas pirmajā brīdī labi skan, par kuriem nav jānes atbildība, par kuriem nav jāatbild. Tas ir tipisks opozīcijas partijas piedāvājums, un tā rīkojas progresīvie. Tā viņi rīkojušies kopš savas dibināšanas 2014. Vai 15. Gadā, un tā viņi turpina rīkoties. Savā ziņā tas ir normāli, jo viņi tiešām ir opozīcijas spēks. Mūsuprāt, racionālu, pragmātisku cilvēku balsu šādi iegūt īsti nevar. Jaunups uzskata, ka vēlēšanu kampaņa būšot asa un dzēlībām pilna. Turklāt līdzīgi karsts notiek arī citās valstīs. Pārmetumus citai vairāk veltīs liberālās partijas, jo tādēsot liberāļu daba. Liela savstarpējā konkurence būšot arī konservatīvo flangā, kura gan esot arī vairāk vēlētāju atzīst Jaunups. Uz šīm balsīm viņa ieskatā pretendē gan opozīcijā esošās Zaļo un Zemnieku savienība un Latvijas reģiona apvienība, gan koalīcijā esošās Nacionāla apvienība un Jaunā konservatīvā partija. Jauno konservatīvo vadītājs, tieslietu ministrs Jānis Bordāns, ir bijis Katoļu baznīcas informatīvās kampaņas dalībnieks un arī atsevišķi partijas pārstāvi gan parlamentārās diskusijās, gan sociālajos tīklos regulāri uzsver, cik lieli tradicionālisti viņi ir. Saeimā šo nišu parasti ieņēma Nacionālā apvienība, un arī pagājušās vēlēšanās IKP uzsveru liku uz pretkorupcijas karoga vicināšanu.
Bordāna vietnieks Krišjānis Feldmans apgalvo, ka šis jautājums partijai joprojām esot būtisks un arī no Nacionālās apvienības IKP atšķiroties. Mēs neesam šauras nišas, nu, teiksim, tā nacionālistu partija, kur sagadīšanās pēc arī nes aizstāv kaut kādas konservatīvās vērtības. Tas tiešām tā ir. Konservatīvisms ir diezgan, kā jūs teicu, plašu diapazonu pārklāja. Ir arī teiksim, tā skaitā daudz lietas varētu uzskatīt par tādām centriskām. Es domāju, ka būtu pareizi arī aicināt sabiedrību vienoties par to, ka veselīga attiecības starp konservatīviem un liberāliem spēkiem, kas tādā veidā arī būtu pārstāvēt parlamentā, ir tas, kas reizē dod iespēju neiesūnot Latvijas politikā, bet reizē arī nodrošina tādu veselīgo līdzsvaru. Karevīgāk noskaņot vismaz Twitterī ir vairāki Nacionālās apvienības valdes locekļi un deputāti. Piemēram, Edviņš Šnore, kurš piekrīt, nacionālajie valodas un tautas identitātes jautājumi partijai ir prioritātes. Svarīgs partijai esot arī vēsturiskais taisnīgums, tāpēc tā neatbalsta labas gribas atlīdzinājumu Latvijas ebreju kopienai likumu. Mobilizē Nacionālo apvienību arī tas, ka liberālajām idejām Latvijā atbalsts aug, atzīst Šnore. Nu, mēs to redzam, ja, un mēs arī saprotam, ka Latvija jau nav atdalīta no pasaules, un tur šīs tendences, nu, mūsuprāt, viņas nav pozitīvas un arī pie laba gala nenovedīs, bet nu, tā, šīs tendences, protams, ienāk arī pie mums, ja, bet tajā pašā laikā nu, mums ir sava darīšana, teiksim tā, ja, šeit Latvijā un savas vērtības, pat ne tikai kaut kādas tādas savas Latvijas ja, vai latviešu, ja, bet nu, tādā plašākā kontekstā, ja mēs skatāmies Austruma Eiropā, piemēram, ja mēs redzam Poliju, Ungāriju un vispār šis te, nu, Austruma Eiropas reģions, ja, nu, tur ir bišķi cits skats uz šīm lietām. Šnores ieskatā jautājumi saistībā ar kuriem izskan galvenie pārmetumi šīm valstīm par mediju vai tiesu varas ierobežošanu, nemaz neesot tik melnbalti. Taču visi, gan liberāļi, gan konservatīvie, prognozē. Ja līdz vēlēšanām neizdosies atrisināt problēmu ar COVID-19 un stabilizēt situāciju ar maksājumiem par apkuri un elektrību, kultūra arī būs jāatliek uz vēlāku laiku.